Nemanāmi otrā pasaules malā, Kalifornijas lidostās un autoostās pulcējas jaunieši un priecīgi uzsāk sarunu viens ar otru, tiklīdz pamanījuši kādu atpazīšanās zīmi, uzrakstu uz krēkla latviešu valodā vai namaja gredzenu. Dažs lidos pāri visai Amerikai, cits pusi dienas nonīcis autobusā. Savas ilga gaidītās brīvdienas jaunieši nepavadīs laisk atpūšoties, bet gan spraigās apmācībās. Viņi visi ir dzimuši Amerikā. Skaisti, mūsdienīgi, talentīgi jaunieši, ar saviem sapņiem, ideāliem un interesēm. Taču viņus vieno kas īpašs. Viņi visi ir latvieši. Jau 40 gadus Amerikā notiek leģendārā 2x2 nometne, kurā ik pēc 2 gadiem pulcējas Amerikas latviešu jaunieši, lai saglabātu un stiprinātu savu latvietību. Šogad nometne norisinājās Malibu, kur no visas plašās ASV un Kanādas ieradās vairāk kā 100 jauniešu. Lielākā daļa dalībnieku ir otrā pasaules kara rezultātā Latviju atstājušo iedzīvotāju pēcteči. Viņi ir dzīvojuši Amerikā, taču jūt sevī nepieciešamību veidot nacionālu latviešu jaunatnes darbinieku saimi un līdzdarboties Latvijas procesos. Aivars Osvalds ir nometnes rīkotājs, kurš kopā ar organizātoru komandu ilgi un centīgi strādājis, lai nometni notiktu. Viņš pats savulaik piedalījies 2x2 nometnēs un Amerikas latviešu rīkotajos pasākumos. Tur viņš arī iepazinies ar savu sievu Skārlitu. Tagad Aivars pats rīko 2x2 nometnes, lai viņu bērniem būtu iespēja turpināt latvietību. Mēs gribam dot mūsu bērniem to iespēju iepazīties ar visu, kas ir latvisks. Lai viņiem ir kaut kāda piederības sajūta ar savu tautu, kas ir ļoti grūti, protams, dzīvojot tālu no dzīves Latvijas. Mūsu centieni tagad ir turpināt tās lietas, kas ir iesāktas, vairāk varbūt modernizēt ar jaunām pieejām, ar jaunām tēmām, un lai varam viņiem vienkārši dot labāku iespēju iepazīt to, kas būtiski pašlaik ir Latvijā. Un tad ir viņa izvēle, kas tālāk iet, es domāju. Jā, mums Amerikā tas, protams, Amerika ir tik liels katls, un mēs dzīvojam tik ļoti tālu. Un mums tiešām jāmēģina organizēt šādas lietas, lai tie jaunieši var satikties un sadraudzēties un būt kopā. Uzmanību karogām! Dievs svētī Latviju! Nometnē katrs rīts iesākas ar karogu pacelšanu un himnas dziedāšanu. Svētī Latviju, ak svētī vēl to. Pēc tam seko spraiga diena ar nodarbībām un līdzdalība diskusijās par Latviju pēc 20 gadiem un viņu, jauniešu, lomu tajā. Nometnē piedalījās dažādi lektori no Amerikas un Latvijas. Nedēļas laikā tika apgūtas ļoti daudz. Programma dažas dienas ielga pat līdz vēlai naktī. Nedēļas gaitā dalībniekiem bija iespēja noklausīties literātis Māris Zālītes lekciju par latviešu literatūru un mākslu, diskutēt ar Latvijas vēstnieku ASV Andreju Pildagoviču un piedalīties improvizētā raidījuma, kas notiek Latvijā, ierakstā. Vakaros jaunieši skatījās pēdējos gados Latvijā radītās animācijas un pilnmetrāžas filmas, kā arī kopā ar šefpavāru Māru Jansonu mēģināja radīt jaunas latviešu receptes. Paralēli norisinājās tautu dejas nodarbības, rotkalšanas darbnīcas, kā arī mūzikas stundas. Nometnē sastaptie jaunieši ir unikāli un talentīgi, spējot piemēram daudzbalsīgi dziedāt latviešu tautas dziesmas, ko daudz no mums pat nav dzirdējuši. Otrpus okeānam dzimušie Latvijas jaunieši dziesmas izpilda ar vieglumu un spēcīgām balsīm. Dziesmas nometnē skan it visur. Es uzaugu tajā laikā, kad Latvija nebija brīva, un bija ļoti tas mēs un viņi, mēs un jūs. Tagad šie jaunieši visi ir gandrīz piedzimuši, kopš Latvija ir atkal neatkarīga. Un viņiem ir pilnīgi cits priekšrats par visu to, un nav nekāds mēs un viņi, ir visi tikai mēs. Un tā arī, man liekas, ar latviešiem, kas ir aizbraukuši uz Īriju vai kaut kur citur pa visu pasauli izklīduši, tomēr mēs esam. Dalībnieki darba grupās izstrādāja vīziju par Latviju pēc 20 gadiem un sagatavoja projektus, kurus paši apņēmās realizēt. Idejas bija dažādas, piemēram,
kā vislabāk izmantot sociālos tīklus, Facebook un Twitter latviešu valodas tīrības nodrošināšanai. Tāpat izstrādāto ideju vidū izskanēja iecere ar ārzemju latviešu līdzdalību nodrošināt mikrokreditēšanas iespējas Latvijas mazajiem uzņēmējiem. Trīs puiši izstrādāja projektu, kas guva ļoti lielu atsaucību. Smaidot paziņoja, ka viņu mērķis esot konkrēts un realizējams – aprecēt latviešu meiteni. Varētu piemēram izveidot iPhone sīkrīku, lai vieglāk varētu viņu atrast. Es nu iekšu pilsētā varu pastaigāties, un tur ir tāda skaista meitene, tur ir viena, aizbrauc uz Vecrīgu, Doma laukumu apsēdies ar alu, un tad tur visur, tur ir skaista, un gan citā, kur pasaulē tā citur nav. Es domāju, mums kaut kā jāparāda latviešu jaunai paudzē, ka šeit ir arī vēl latvieši, kuriem ir interesi pa Latviju un varbūt arī aizbrauks atpakaļ. Viņi nevis atpakaļ, bet aizbrauks dzīvot uz Latviju, bet viņiem tā latvietība ir audzināta šeit, ārpus Latvijas. Tā kā tur kaut kas tajā dvēselē, tajā sirdī ir. Nav tikai tā geogrāfija, ir kaut kas tāds dziļāks. Un tā ir mums tāda kopēja asinsbals. Mēs jaunieši satiekamies, mēs uzdziedam dziesmas, varam padējot tautsdejas un varam parunāties par šo un to. Un bieži ir domas, kas notiekās Latvijā, kā tie jaunieši tur ir. Bet tad jāsāk domāt, vai Latvijā kāds par mums domā? Laba vakari rūdzu lauksi, kā dieviņis tev līdzē. Kā dieviņis tev.